Šeit arī es jums šodien parādīšu, kā esmu māja vien, kā esmu viena pati mājās. Es tūlīt būs gaišāk nedaudz. Un jā, šodien ir diena tagad, nu tagad, tā kā. Un man māsa brāli aizver uz slimnīcu, un šodien es jums parādīšu, kā tas viss gadījās. Pirmais. Māsa, tu varētu padot manu mantu. Wow! Redzams, brāli. Mamo, brālis nokritā. Viņam ir acis ciet. Mamo, es taisu video. Lūdzu, paskaties. Mamo, lūdzu, paskaties. Māsa, kas tas tāds? Māsa, kas tas tāds? Māsa, kas tas tāds? Brālīt, neaizties tur neko, nečurpu. Iesim pagulēt. Jā, nepatika tev saga priekšā. Pagaidi. Kāpēc tu piebāsi sev sejai priekšā spilvenu? Kā jau jūs redzat, viņš pielika sev priekšā šo krāsaino spilvenu. Ejam gulēt. Nu, man bija divi brāļi. Nu jā, paskatieties tālāk. Paskatieties tālāk. Steizī, mīļā, tu mani sauci? Jā, mamu, brālis nokrit zemē un viņam atsistiet. Ak jā, viņam atsistiet, mums jāvadiņš uz slimnīcu. Ai jā, mati vēl nav sažūši. Es paņēmu brāļu vesti tikko. Es viņu šāvaču. Ok. Mīļais. Es ko noģerbos, man karsti. Mīļais. Mums visiem šādi nopirkti, lai mēs nu, mēs paprasīsim visiem, ja mums pazūd bērns, mēs paprasīsim, lai jātur vaļā parādi savu krekliņu, to mēs atbezīsim. Un ja viņi prasīs, kāds mums ir apakš krekliņš, un mēs parādīsim, un mēs saprotam, kāda mūsu ģimene. Tāpēc lūdzu skatieties tālāk. Mīļā, tu mani sauci? Jā. Jā, mīļais! Ko tev vajadzēja? Vai man ir baltie matīni neskārtīgi? O, jā, tu būs labāk. Kāpēc tu mani sauci? Tāpēc jau uz bērns nokritā, un viņam acis ciet. O, mums jāvadiņš slimnīca, braucam ātri. Mīļais, mūsu bērnu aizdacījuši uz mašīnu jau. Mums tieši tagad jābrauc slimnīcu. Ok, jā, mums pareizi, mums bērns. Paklausieties. Īsiņas cāstīja, ka mums ir vienās krekliņi. Man nepatīk jau okītīja labi. Mums jādodas. Brauksim. Abi slimnīcu brūkšu. Labi, brauksim. Kā jau jūs saprotu, mums jāizved būs bērns. Kā jau jūs saprot, mums jāizved bērns uz slimnīcu. Tagad mēs brauksim. Mēs jums ātri parādi. Nu, tā. Labi, mēs esam atpakaļ. Mēs tagad mani vīrs ved bērnu uz to ten.
Labdien, mēs gribētu pierģistrēties. Pierģistrēties? Kur tik ilgi? Kāpēc jūs klusējat? Sēr, kāpēc klusējat? Jā, labdien. Pie kā jūs gribētu pieteikties? Pie kura daktera? Nu, man vajadzētu, tāpēc, ka mans bērns nokritis un viņam ir jau pusstundu atsiet. Jums viņš jāved pie pārbaudes daktera. Un jā, cik viņam tad ilgi būs jāpaliek? Kādu nedēļu, divas vai trīs vai pat gadu. Oi, labi, tad mēs pagaidīsim pie šī doktora. Labi. Lūk, jūsu papīra numuriņš. Mums tagad jāiet jau. 224. Nāciet pie otrā numuriņa. Vai mums ir 224? Mums jādodas. Labi, dodaties. Vai kā jums klāba kurpes? Jā, paldies, tās ir augsts papēdenes. Kā jūs aizmirsāt savu kameru? Jā, labi, paldies. Kā jūs saprat, mums tagad jādodas. Un cerams, ka jums patika. Uzspēlēt lūdzu laiku. Un cerams, ka viņš izasaļosies. Lāksiet lūdzu daudz komentārus. Izsakiet viņiem līdzjūtību. Un lūdzu uzspēlēt laiku. Un visu ar to naudu, kuru mēs saņemsim, mēs ziedosim viņa savasaļošanai. Lai viņš nenomirst. Lūdzu dieviņu, lai viņš nenomirst. Uzredzēšanos. Nu, ja jūs esat kristīgais. Atā. Atā.